Vēža ārstēšana ir prioritāte, bet līdzšinējie centieni uzlabot situāciju nepietiekami, atzīst iesaistītās puses ārsti, pacienti un politikas veidotāji, kas šodien tikās, lai diskutētu par to, ko iekļaut veselības aprūpes pakalpojumu uzlabošanas plānā onkoloģijas jomā. Pacienti norāda, ka runāts ir daudz, jāķeras klāt darbiem. Par vēža reģistru trūkumu mēs runājam, es jau kopš pacientu biedrības pirmās organizēšanas, bet es domāju, ka tā saruna ir, un nekur mēs tālāk neesam tikuši, kā runājam, ka nav, tā nav. Tam, kā veiksies ar reģistra ieviešanu, valsts kontrole sola sekot līdzi jau tuvākajā laikā. Ilgākā termiņā sekos līdzi arī citiem ieteikumiem, kas vērsti, piemēram, uz agrīnu diagnostiku. Skatīsies, kā augusi iedzīvotāju atsaucības skrīningiem gadu no gada. Vērtēs arī zaļo koridoru. Revīzijā mēs secinājām, ka cilvēks līdz diagnozei tomēr 65 dienu vietā nonāk trīs reizes ilgākā termiņā. Tad mēs arī mērīsim, vai pēc datiem var redzēt, ka šis dienu skaits samazinās. Tad mēs skatīsimies attiecībā uz kompensējamo zāļu sarakstu, vai ir tātad novērojams Eiropas standartiem atbilstošu zāļu skaita pieaugums šajā sarakstā. Kā norāda ārsti un pacienti, plānam ir jābūt kompleksam, un onkoloģiskā aprūpe jāuzlabo pilnīgi visos tās posmos. Ja ir skrīnings, skrīningam, ja nesako diagnostiku un ārstēšanu, skrīningam nav jēgas, pat pie atsaucības 90%. Šeit, diemžēl, ir jāskatās kompleksi. Mums nav viena lieta, kas globāli uzlabotu situāciju onkoloģijā. Šeit ir jāskatās kompleksi. Viena no svarīgākajām lietām ir apzināt resursus, jo bieži vien tas nav... Tas ir saistīts ar finansēju, bet tas ir saistīts arī ar plānošanu. Vai tas paliks šodienas pasākums kā PR saruna? Vai tam sekos reāli darbi un finansējums? Mēs nevaram vairāk plānot, ja nepiešķir finansējumu. Cik daudz vajadzīgs, to iesaistītās puses vēl nezina. Vispirms jāizstrādā pakalpojumu uzlabošanas plāns. Un ja mēs salīdzināsim kopā ar, piemēram, Baltijas valsts, mēs redzam, ka mums ir ko vēl investēt, īpaši, kā es teicu savu uzrunu šodien, ka mērķis ne tikai palielināt finansējumu veselības aprūpi kā aprūpi kopumā, bet mērķis, ka tā naudu zinām, ka viņi aiziet pie tādi un tādi pacienti, tādi un tādi ir rezultāti, efektīvi tik izmantot. Līdz ar to tas pieprasījums par papildus finansējumu būs visi redzami un visi, kā teikt, caurspīdīgi. Mirstība no onkoloģiskām saslimšanām ir otrais izplatītākais nāves iemesls Latvijā. Vita Anstrete, Igors Stāds, Latvijas televīzija.